Re, viss ēters ir te! Aizvēlītajā naktī Daugavpilī ir sākta bijušajā Slavas skverā esošā pieminekļa padomju karavīriem demontāža. Un tur visu nakti atrodas arī mūsu kolēģis Evalds Dukuls, ar kuru šobrīd tiešraidē esam sazinojušies. Labrīt, Evald! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Tik tiešām visu nakti mēs kopā ar operatoru atradāmies Daugavpilī. Šobrīd esam pie Slavas skvēra, kur aiz muguras jau norit jau nobeidzamie padomju pieminekļa nojaukšanas darbi. Pulksteni īsi pirms pieciem tika nogāsts pats piemineklis, bet, ja mēs runājam par chronoloģiju, vakardienas chronoloģiju un šīs nakts chronoloģiju, tad var teikt, ka vakars iesākās diezgan mierīgi, cilvēki nāca nolikt ziedus, svecītes, kāds vienkārši atnāca pastāvēt pie pieminekļa. Pulksteni 9:00 brīvprātīgie sāka vākt nost atnestos ziedus, arī svecītes, un tas radīja nelielu sašutumu iedzīvotāju vidū, kāds raudē, kāds arī nekautrējās pateikt kādu skarbāku vārdu. Pulksteni 10:00 vakarā policija izdevās padzīt visu pūli ārpus skvēra, lai varētu sākt demontāžas darbus. Tomēr tik viegli tas nenāca. Cilvēki arī ar diezgan asākiem vārdiem mēģināja provocēt gan policijas darbiniekus, gan arī tos, kuri palīdzēja policijai. Bet tomēr tas izdevās, un cilvēki palika pāri ielai. Pulksteni 11:30, tuvāk jau pusnaktī, tika atvesta smagā tehnika, un tad sākās tā lielākā cilvēku eskalācija, kad sāka svilpt, sāka ļoti skaļi lamāties, ļoti necenzētie vārdi bija, un kliedza policijas darbiniekiem kauns, ne tikai policijas darbiniekiem, bet es pieļauju arī tiem, kuri atbrauc nojaukt pieminekli, un arī ap pus vieniem naktī tad sākās arī uguņošana, nezinu, protams, kam par godu, vai no priekiem, vai no bēdām, bet fakts ir fakts. Tālāk tad jau policijas darbinieki kopā ar papildspēkiem padzina to pūli jau krietni tālāk no skvēra un no pieguļošām teritorijām. Un tad, vismaz mēs jau nedzirdējām nekādus kliedzienus, un vismaz mūsu apkārtnē bija diezgan mierīgi. Nu, tad, kā jau teicu, īsi pirms pieciem tika nojaukts pats piemineklis, un tā akmens daļa tika nocelta lejā ap 4:00 no rīta, un, cik mums ir zināms, to akmens daļu nodos mūzejam. Bet kā tad pagāja tā nakts, šī nakts no policijas viedokļa? Pajautāsim Valsts policijas galvenās kārtības pārvaldes priekšnieka vietniekam Ansim Pumpuram. Labrīt! Labrīt! Tad kā jūs vērtējat? Kā tad pagāja šī nakts? Nu, kā jau jūs raksturojāt, nakts sākums un daļa no nakts pagāja diezgan tādā sakāpināta emocija gaisotnē, kur cilvēki izrādīja savu neapmierinātību ar to, kas notiek ar šo pieminekli. Tā bija apmēram ap 200 personu pulcēšanās pretī piemineklim ielas pretējā pusē, un brīdī, kad situācija draudēja arvien vairāk eskalēties un palika arvien nopietnāk, tad situācijas risinājumā iesaistījās jau speciāla uzdevuma. Bija arī gaismas efekti. Kā pareizi sauc tos, to gaismu, kad mēģina padzīt to pūli? Speciāla uzdevuma vienība lika savas iemaņas un atstrādāt to taktiku, lai tiktu galā ar šādu veidu situācijām. Es domāju, ka viņi to paveic ļoti veiksmīgi un pietiekami ātri, lai jau atlikusī nakts daļa paritētu, noritētu arī mierīgi, netraucētu ne darbus, ne arī sabiedrisko kārtību, ne arī naktsmieru apkārtnes iedzīvotājiem. Šo darbību rezultātā tika aizturētas 37 personas, ir uzsākti vairāk administratīvie pārkāpumu
procesi par nepakļaušanos. Vairums ir par nepakļaušanos policijas darbinieku likumīgām prasībām. Otrs raksturīgākais pārkāpums bija pārmērīga alkohola lietošana atrašanās sabiedriskā vietā, pārmērīgā alkohola ietekmē, kā arī ir trīs administratīvie pārkāpuma procesi par kara slavināšanu un ir arī viens administratīvais pārkāpuma process par neatļautu bezpilota gaisa kuģa pilotēšanu vietā, kur tas nav atļauts. Vai tā ir tiesa, ka bija arī mēģinājumi uzbrukt policijai? Nu, darbības bija no samērā agresīvas, vērstas uz huligāniskām darbībām, jā, ar līdzīgām tādām arī izpausmēm. Cik daudz policijas vienība bija iesaistīta šajā naktī? Nu, vakar pa dienu kopsumā bija iesaistīts ap 150-160 policijas darbinieki. Un pēc tā, ka tiks nojaukts galīgi jau piemineklis, plūkstam 9 no rīta, kā saprotu, tiks atjaunota kustība skvērā, vai policija turpinās arī sekot līdzi kārtībai? Jā, protams, policija pieskatīs šo skvēru gan šodien, gan arī šīs dienas vakarā un vēros situāciju, lai viss noritētu mierīgi, ja, un kad pilsētā dzīve ies atkal ierastījās sliedēs, ja, tad mēs varēsim arī pievērsties citiem darbiem. Paldies, saku jums. Valsts policijas galvenās kārtības pārvaldes priekšnieka vietnieks Ancis Pumprus bija sarunā kopā ar mums. Nu, pagaidām šobrīd tas man būs viss. Kolēģi, vārds jums. Liels paldies, Evaldi, tik tiešām par šo izsmeļošo ieskatu. Kā mēs redzam, tad process joprojām notiek un aktīva darbība arī. Viens no diviem pieminekļiem, kuri saskaņā ar ministru kabineta lēmumu līdz 15. novembrim ir jādemontē, šobrīd jau tā tad ir demontēts un šobrīd jau vairāk tādi kā sakopšana.